Kļukinu ģimene atbrauca uz Latviju pirms 2 gadiem, kad okupanti sāka apšaudīt viņu dzimto pilsētu Svatovi, Luhanskas apgabalā. Sākumā apmetās uz dzīvi Engurē. Abus bērnus sūtīja uz vietējo dārziņu. Tur sajūtu lielu pedagogu atbalstu un cerēja uz ātru latviešu valodas apguvi. Alfabets. Ja mūsu bērns Miroslavs uzreiz adaptējās, nāca mājās un sauca ķermeņa daļas, viņš pat sāka skaitīt latviski ātrāk nekā krieviski, bet mūsu Stefānija pārstāja runāt. Viņa mūs pamudināja meklēt dārziņu, kurā runā ukraiņu valodā. Tajā māca arī latviešu valodu. Šobrīd puisim ir 6 gadi, un viņš ir labi ieieties Rīgas ukraiņu vidusskolā. Taču par to, vai pēc gada uz latviešu skolu vedīs arī meitiņu, vecāki vēl šaubās. Uztraucas par negatīvās pieredzes atkārtošanos. Mēs kā ukraiņi, kas dzīvo šeit, mēs vēlamies, lai mūsu bērni pēc iespējas ātrāk iekļautos jūsu vidē. Taču dodiet mums tādu programmu, kas būtu piemērota mūsu bērniem, nevis izglītības departamentam. Citādi ir vecākiem bērniem. Apgūt, piemēram, 9. klases ķīmijas mācību vielu svešvalodā skolēniem ir sarežģīti. Ukraiņu izglītības biedrība Voļa LV vēlas palīdzēt tiem, kam ar pašu motivāciju nepietiek. Ideju par starptautiskās ukraiņu skolas izveidošanu izglītības ministrija neatbalstīja. Tagad biedrība vēlas mācīt bērnus klātienē Rīgā ukraiņu valodā. Pasniegs arī latviešu valodu. Mums bija ģeķi, kuri učīlīs. Mums ir bijuši bērni, kuri ir mācījušies latviešu skolā, bet no tās aizgāja. Kāpēc? Jo, ja jāatrisina matemātikas uzdevums, viņi to paveic izcili. Taču, kad viņiem prasa kaut ko pateikt latviski, paskaidrot likumu vai izstāstīt kādu teorēmu, tad viņi vienkārši nevar to izdarīt. Valodas barjera un iespēja mācīties attālināti dzimtajā valodā ir daži no iemesliem, kuru dēļ daudzi ukraiņu vecāki izlemj nevest bērnus uz Latvijas skolām. Saskaņā ar oficiāliem datiem Latvijas skolās un bērnu dārzos mācās nepilni 4000 bērnu no Ukrainas. Cik Latvijā dzīvo, bet skolas neapmeklē, precīzi nezina neviens. ANO bēgļu aģentūras aprēķini rāda, ka ārpus Latvijas skolām varētu palikt pat 70% bērnu, kas šeit ir no Ukrainas. Visbiežāk, vairāk nekā puse, šādu izvēli ir izdarījuši Daugavpilī dzīvojošie ukraiņi. Kā viņi skaidro? Ka nu, viņi negrib pārāk pārslogot savus bērnus. Ja, ka viņi tā ir noslogoti, mācoties attālināti. Jā, mēs vēl te uzmācamies ar latviešu valodu. Izglītības un zinātnes ministrija ierosina no nākamā mācību gada ieviest obligātu pamatizglītību klātienē. Tiek lēsts, ka prasības skars 1800 ukraiņu bērnu. Ministrija piedāvā sašķirot bērnus pēc latviešu valodas zināšanām, un ja to nav, ļaut bērniem 1. gadu skolā veltīt tikai valodas apgūšanai. Tātad vispirms var iegremdēties valodā, mācīties tikai valodu, un tad pakāpeniski iet klāt, teiksim, mācīt priekšmetos, kur nevajag tik daudz valodas zināšanu, vienkārši varbūt socializēšanās un valodas nostiprināšanu, un tad jau ķerties klāt pie mācību satura. Ir 2 izaicinājumi galvenie ar šo risinājumu. Pirmkārt, viņš ir ļoti novēlots. Mums bija jābūt šim risinājumam pāris gadus atpakaļ. Mēs saprotam, ka šogad dažiem bērniem ir 4. mācību gads mūsu valstī. Nākamais būs 5., kad šis risinājums būs ieviests, un otrs ir šobrīd nav nekādas skaidrības par to, cik skolās un kā tieši viņš tiks ieviests, jo skolā ir, piemēram, 1 vai 2 bērni, vai šo modelu vispār varēs ieviest. Rīgā, kur ir visvairāk bērni no Ukrainas, no šī mācību gada sākuma darbojas 5 tā saucamās bāzes skolas, kur 1. gadā padziļināti apgūst tikai latviešu valodu. Taču, kā saka pašvaldībā, tā nav populārākā vecāku izvēle. Nu, viņi tā kā satraucās par to, ka tas var ietekmēt to, ka bērns uzreiz netiks pārceltas nākamā klasē, ka viņš nebūs apguvis konkrēto vielu, un tāpēc ir nu, lielā mērā tomēr uz šo brīdi vēl lielākā tendence ir, ka nu, šie bērni uzreiz ir iekļauti klasēs. Viena no šīm bāzes skolām ir Rīgas dārzciema vidusskola, kas dalās pieredzē arī ar citām skolām. Te saka, valstī būtu noderīgi izveidot metodiskos līdzekļus darbam ar jauniebraucējiem.
Skolotāji jautā, nu kā es fizikā varu bērnam, kurš valodu nezina, kā es viņam varu sniegt šo atbalstu. Ir šīs tulkošanas vierīces dažādas, jā, ir vizuālais atbalsts. Bet tas ļoti palīdzētu, ja valstiskā līmenī mācību līdzekļos jau būtu iekļauts tas, kā skolotājiem strādā diferencēti. Taču lielākoties panākumi ir atkarīgi no bērna un vecāku motivācijas. Ļoti nozīmīgi ir vecāku ģimenes iesaisti šajā latviešu valodas apmācībā. Vienam puisim tā bija ļoti daudz. Mācījās patstāvīgi mājās, mācījās onlainā latviešu valodu. Viņi bija atraduši, kur to var darīt. Un viņš arī savukārt ļoti palīdzēja saviem atlikušajiem diviem klases biedriem. Ziņas par obligātām klātienes mācībām, kas gan vēl nav pieņemts, pamudināja dažus no vecākiem tomēr rīkoties. Un šajā mācību gadā Latvijas skolās parādās bērni, kuri ilgstoši ir bijuši izolācijā mājās. Tādi divus gadus nodzīvojuši, bet līdz šim tālmācībā esošie ir arī šogad mācības uzsākušie 8. Un 9. Klases skolēni Madonas vidusskolā. No 9. Klases beigās tur nebūs sekmīgi centralizēti eksāmeni. Un pie tā latviešu valodas apguves līmeņa, kāds viņiem šobrīd ir, ja tas ir tikai tie pirmsākumi. Un mēs runājam tikai par to, kā sasveicināties, kaut ko elementāri pateikt par sevi, un ko viņi arī šobrīd veiksmīgi apgūst. Bet tas ir nepietiekami mācību programmai un 9. Klases beigšanai. Un līdz ar to, kas notiks ar šiem bērniem pēc tam, pēc tās 9. Klases, mums arī īsti nav skaidrs.